Re, viss ēters ir te! Vai tu jau nofotografējies, Rapsī? Laiku, kad pie Latvijas lielceļiem parādījās pirmie dzeltenie ziedošie rapšu lauki, ir uzskatāms par brīdi, kad pie mums aizsākās jauna tradīcija – selfiju uzņemšana skaistā lauka vidū. Līdz šim cilvēki uzskatīja, ka tas ir absolūti nekaitīgi. Bet nu pretējās domas paudīs Latvijas dabas fonds. Rapsis tiek miglots ar pesticīdiem, kas var kairināt ādu un izraisīt alerģijas. Rapsis ir intensīvās lauksaimniecības monokultūra, tā dod labus ienākumus lauksaimniekiem, bet tās audzēšana ilgtermiņā kaitē dabai, īpaši bitēm un citiem kukaiņiem. Rapsi var izaudzēt arī bioloģiski, bet tādu lauku Latvijā ir ļoti maz. Informatīvi brīdinošais attēls, kurš izplatīts dažādās interneta vietnēs un satrauc cilvēkus. Vai tiešām visiem, kuri tikuši pie portreta attēla rapsī, steidzami jāpārbauda veselība? Vai tiešām ņemot vērā, kā ar šo krustziežu dzimtas lakstaugu ir apsēti gana daudz lauki, Latvijas bites ir apdraudētas un masveidā iet bojā? Ja jau viengadīgais kāpostaugs un tā audzēšanas metodas ir tik kaitīgas, kādēļ to vispār ir atļauts sēt? Vēl jo vairāk – gatavot no tā eļļu, kuru lietojam pārtikā. Brīdinājums tāpis, jo, kā uzskatā Latvijas dabas fondā, līdz šim nav kārtīgi izpētīts, vai vielas, ar kurām miglo rapsi, uz cilvēka veselību ilgtermiņā neatstāja negatīvu iespaidu, jo augs pats par sevi jau neko ļaunu nedara. Redziet, pesticīdiem ir, var teikt, diva veidi ietekmes. Tās sauktās akūtās un hroniskās. Un akūtā būtu tas gadījums, nu, ka mēs to iedarbību redzam to līt un uzreiz, un sliktākajā gadījumā tā būtu tad, nu, nāve, vai ne, ka mēs esam beigt. Nu, kur šaubu nav, ka tas pesticīds tiešām ir kaitīgs, vai ne. Savukārt stāsts par hronisko iedarbību ir šī te ietekme ilgtermiņā. Ilgtermiņā, teiksim, kādam konkrētam produktam, vienam pesticīdam, kur ir kaut kādi pētījumi, bet mums ir ļoti maz zināšanu par to, kā iedarbojās šādu te dažādu pesticīdu kokteili. Zinātnieks informē, ka rapšu ziedēšanas laikā tiek izmantoti spēcīgi pesticīdu un fundicīdu maisījumi, efektīvākai cīņai gan ar kaitēkļiem, gan dažādām sēnīšu slimībām. Absolūti pretēju viedokli 4. Studijas dzird sazinoties ar Latvijas zemnieku kooperatīvu. Tā pārstāvs uzskata, ka šis paziņojums varētu būt prasts zemnieku roku darbs, lai atbaidītu fotoamatierus, kuri izbradā viņiem laukus. Es aicinātu cilvēku vispirms izpētīt un tad vēsties, jā, jo tas ir tiešām, ja tas ir dabas fonda. Es pieļauju, tu tiešām, ja zemnieki nodarbojas ar šādu, nu, aizstāv savus laukus, jā, bet ar klaju apmelošanu, pirmkārt, monokultūra. Ko nozīmē monokultūra? Cilvēks varat painteresēties, kas ir rapsis un kas ir monokultūra. Tas nav nekādā gadījumā Latvijā nenotiek un netiek kaut darīts un audzēts kā monokultūra. Ja? Pesticīdi, es vēlreiz atkārtoju, nav atļauti un netiek lietoti Latvijā. Netiek lietoti. Dzirdam apgalvojumu, ka zemnieki rapsi ziedēšanas laikā nemiglo, bet ja kāds to dara un viņu pieķer, tad viņš riskē zaudēt visas subsīdijas. Izplatīto attēlu ruža sauc par absolūtu apmelojumu. Tātad vārds pret vārdu, viedoklis pret viedokli. Tikmēr rapši turpina ziedēt. Un katram, kurš sataisījies iebrist kādā laukā, pirms tam der padomāt, vai viņš ar savām darbībām nenodarīs kaut niecīgu, bet tomēr zaudējumu zemniekiem. Un tomēr interesanti, vai pēc šāda skandāla kāda no pusēm otru iesūdzēs tiesā par apmelošanu.